bet vai es esmu gatavs būt tas, kurš investē attiecībās un ir tas uzticamais draugs, kas palīdz citu virzīt un izpildīt viņa misiju, izpildīt viņa uzdevumu. Vai es esmu uzticams un pašaizliedzīgs draugs? Un trešais jautājums, kas man ir jāuzdod sev un arī katram no jums, arī tev. Vai, ja precīzāk, kas ir tā manas dzīves misija, kuru es par katru cenu gribu piepildīt? Kas ir tā manas dzīves misija, ko es gribu par katru cenu piepildīt? Jeb kas ir tas stāsts, ko es ar savu dzīvi gribu izstāstīt? Vai kas ir tas stāsts, kurā es esmu gatavs pievienoties šī stāsta stāstīšanā? Kā Timotejs bija gatavs pievienoties Pāvila stāstam, Pāvila misijai, Pāvila uzdevumam. Kā Epafrodits bija gatavs pievienoties Filipu draudzes lielajai misijai un uzdevumam atbalstīt Pāvilu. Vai man vispār ir kāds stāsts, ko es vēlos izstāstīt? Šī vēstule, Pāvila vēstule filipiešiem, mums rāda, ka mums šādus draugus vajag novērtēt. Celt godā, priecāties par viņiem, jo viņi ar savu darbu sniedz mums prieku arī. 29. pantā, tad nu uzņemiet viņu ar vislielāko prieku kā brāli kungā un tādus, kā viņš turiet godā. Ja tev ir šāda uzticama pašaizliedzīga draugi, priecājies par viņiem. Ļauj viņam to zināt, ka tu par viņu priecājies un tur viņu godā.